piedāvā oficiālais mobilu izplatītājs Latvijā Inflex. Sāc VAP izklaidi. Maijā Tele 2 piedāvā internetu telefonā par brīvu. Sūti bezmaksas SMS ar burtu T uz 1626 un pirmo mēnesi abonē datu plānu 1 par brīvu. Ar jāsošajiem šī datu plāna lietotājiem maijā dāvana abonēšana bezmaksas. Tele 2. Kāpēc maksāt vairāk? Īsta garša. Bez cukura. Tad kāpēc visas labās lietas dzīvē nav bez trūkumiem? Piemēram, meitenes bez 5 gadu plāniem. Jā, vai krūšturi bez problēmām to sataisīt. Jā, vai brīvdienas bez atgriešanās mājā. Mobīlie bez dīvainiem zvanutoņiem. Coca-Cola Zero. Real taste, zero sugar. Bezvadu internets bez maksas. Īpaši apmācīti bibliotekāri. Jauna datortehnika. To visu atnesis trešais tēva dēls. Tik daudz jaunas informācijas un iespēju izglītībai, izklaidei, saziņai. Bibliotēkas ir spējušas mainīties līdz laikam. Tu arī to spēji. Nāc, mēs palīdzēsim. 874 bibliotēkās visā Latvijā. Drošībai ir jauns vārds – Gjensidige. Tā pati pareks apdrošināšana. Svarīgs ir process. Lietas nedrīkst sasteigt. Katram posmam ir jāaiziet cauri ar īpašu uzmanību un smalkumu. Varam saukt to par buķeti. Jūsu Alsbaro. Neatkārtojam un vienreizēji. Hinzenberg. Alus ar garšu. Jūs mazgājat tikai pusi, cietā ūdenī veļas pulveris zaudē līdz pat 50% efektivitātes. Karli! Pie tāfeles! Kā tu izskaties? Mūsu cietajā ūdenī krekls neizmazgāsies labi. Mums ir bonuks. Bonuks sastāvā ir vielas, kas mīkstina cietu ūdeni, lai mazgāšana būtu efektīvāka. Tavā gadījumā par 50% mazāk ir pat labāk. Vai tīrība īpašajās dienās pazūd pārāk ātri? Saglabā to ilgāk ar jauno Tampax Compact. Tā apvalks palīdz izvairīties no noplūdes un sniedz papildu tīrības sajūtu. Esmu tīra ar jauno Tampax Compact. Daži labi ir spējīgi vien plātīties ar savu ķērienu. Fū, tas smird. Vīrs ar pieredzi ļauj lomam pašam runāt. Jaunais Old Spice dezodorants. Div tik svaigs, div tik vīrišķīgs. Jaunā Nivea skūšanās želeja Extreme Comfort. Skūšanai bez kairinājuma. Izmantojot mikrotehnoloģiju, Extreme Comfort spēj novērst kairinājumu pat skūšanās laikā. Rezultāts – ārkārtējs ādas komforts un lieliska sajūta. Jaunā Extreme Comfort skūšanās želeja un balzams pēc skūšanās. Nivea for men, ko vēlas vīrieši. Paiet daudzas stundas, līdz tiek atrasts apģērbs, kas dar ideāli. Bet pat mazgājot saudzīgi, tas var izstaipīties. Varbūt mēs nelietojam piemērotu mazgāšanas līdzekli? Kā veļas veikala vadītāja, es zinu, ka pareizs mazgāšanas līdzeklis palīdz saglabāt apģērba formu. Es rekomendēju Dreft, jo pati esmu to pārbaudījusi. Dreft atšķirībā no universālajiem mazgāšanas līdzekļiem satur Fiberflex formulu, kas palīdz novērst smalku audumu izstaipīšanos. Es iesaku Dreft. Dreft saglabā apģērba formu. Niez un niez. Tev liekas, ka tas nekad nebeigsies? Jaunums Lamisil Uno. Uzklāj to vienu reizi, un noturīgā kārtiņa turpina ilgstoši iedarboties.
Vienu reizi un viss. Tu atkal vari justies brīvi. Lamisil Uno. Pietiek tikai ar vienu reizi. Katrā sievietē ir noslēpums un maģija. Spēks un kaisle, gars un matērija. Katrā sievietē ir dieviete, kura gaida, kad viņu atklās. Atklāj viņu ar Venus. Katrs Venus skuveklis palīdz ādai kļūt tik zīdaini, gludai un mirdzošai, ka pēc katras skūšanās tu atkal no jauna atklāji savu skaistumu. Venus atklāj dievieti sevī. Viss sākās ar to, ka nomainījām televizoru. Un sāka sāpēt acis. Tā plazma mūsu mazajai hruščokai bija par lielu. Lūk arī iemesls nomainīt dzīvokli. Veco pārdevām, dabūjām naudu. Un trūkstošo summu jaunam un lielākam iedeva Nordeā. Vienkārši. Tik vienkārši kā piezvanīt. 7096096. Plastmasas logi, tas ir komforts jūsu mājās. Tā ir ideāla skaņas izolācija, ievērojama siltuma izolācija un ekonomija. Augstākās kvalitātes standarts – Nels plastmasas logi, daudzu gadu pieredze un mūsdienīgas tehnoloģijas. Uzmanību – Nels piedāvā jaunumu, ekoloģiski tīrie svinu nesaturošie Greenline sērijas logi. Nels – koka un PVC, logi un durvis, montāža, piegāde un aeļu apdare. Vienpadsmitais mājas – biķernieki – Sabī drift šovs. Tagad Formulas 1 – Turcijas Grand Prix izcīņa. Pēc tam skaties romantisko realitātes šovu Vecpuisis un Latvijā populārāko detektīvu seriālu Komisārs Reksis. Piedāvā oficiālais mobilu izplatītājs Latvijā – Inflex. MUM – oficiālais F1 šampanietis. Uzvaras garša.